Virs Beirūtas ar vienu virmo dūmu mutuļi. Izraela turpina triecienus Libānas galvaspilsētai. Izraela apgalvo, ka uzbruka ar Hizbullah saistītiem mērķiem. Vienlaikus arī par Libānu izskan līdzīgi Izraels apgalvojumi, kā tas bijis Gazas joslā, ka teroristu grupējums savām vajadzībām izmanto arī civilo infrastruktūru, to skaits slimnīcas. Atslapinoši izlūk datus par vietu, kurai neuzbrukam, kur Hizbullah glabā miljoniem dolāru zeltā un skaidrā naudā – Hasana Nasrallas bunkurā. Kur atrodas šis bunkurs? Tieši zem Al-Sahelas slimnīcas Beirūtas centrā. Šī ir slimnīca. Slimnīcas amatpersonas izskanējušo noliedz, kā arī aicinājušas starptautiskos žurnālistus apmeklēt medicīnas iestādi un visus tās stāvus, arī pazemē. Es par to dzirdēju, kad man atsūtīja ziņu. Es tam neticēju. Man teica, ka viņi gatavojas bombardēt slimnīcu. Tas bija patiešām smagi. Mans tēvs uzcēla šo slimnīcu un es zinu, cik daudz viņš tajā ieguldīja. Tāpēc vakar aicinājām visus medijus ierasties slimnīcā. Atvērām visas telpas, visas durvis, pat atvērām noliktavas telpas, lai jūs varētu izstaigāt visu slimnīcu un apskatīties. Slimnīca ir tikai divi stāvi pazemē. To mediju vidū, kuriem bija iespēja slimnīcu apmeklēt, ir gan BBC, Associated Press, gan Francijas ziņu aģentūra AFP. Neviens no medijiem neziņo, ka slimnīcā būtu novērots kas aizdomīgs. Vizītē tuvajos austrumos šodien ieradies ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Viņa vizīte notiek ļoti saspringtā laikā. Pastāv bažas par Izraēlas atriebību Irānai, kas reģionam varētu nozīmēt vēl lielāku haosu un pilna mēroga kara risku. Pēdējo dienu laikā arī noplūduši slepeni dokumenti ar ASV izlūku vērtējumu par Izraēlas potenciālajiem plāniem. Blinkens ieradies ar 5 galvenajām prioritātēm. To vidū sarunas par kara izbeigšanu Gazā un ASV uzstādījumu tur palielināt humānās palīdzības pieejamību. Tāpat sarunas gan ar Izraēlu, gan arābu valstīm par to, kā novērst plašāku karu ar Hizbullah. Paula Koškina, Latvijas televīzija.